Re, viss ēters ir te! Straujais cenu kāpums elektrībai un siltumenerģijai ne tikai liks savilkt ciešāk jost iedzīvotājiem, bet arī būs jūtams sloks uzņēmumiem, toskait ārstniecības iestādēm. Tās rudeni gaida ar satraukumu, jo tagad tiek pieņemti grūti lēmumi, piemēram, iekrājumus, kas bija paredzēti jaunu medicīnas iekārtu iegādē, tērēt komunālo rēķinu sekšanai. Kopš maija beidzies valsts atbalsts energoresursu cenu kāpuma kompensācijai, kas nozīmē, ka jārēķinās ar lielākām izmaksām par elektrību, taču vislielākā neziņa un bažas ir par jauno apkures sezonu. Elektrības rēķini praktiski ar 1. janvāru, kas ir atpildojušies, tas nozīmē vairāk kā 100 tūkstoši gadā ir papildus izdevumi. Nu, tas ir klāt nāk pie slimnīcas, kur jau tā tas budžets nav tik liels. Jēkabpils reģionālajai slimnīcai situāciju nedaudz uzlabo tas, ka tā ir sava ar šķeldu apkurināma katlu māja. Taču arī šķeldas iepirkuma cena ir trīskāršojusies. Valdes loceklis Renārs Putniņš rosina celt tarifus, par kādiem slimnīcas sniedz valsts veselības aprūpes pakalpojumus. Un otrs ir, protams, ka veselības ministrija beidzot ir jāpārskata šo teiksim, tarifu cenas atsevišķos pakalpojumos un tieši stacionārajos pakalpojumos, jo tas ir tas, kas tur to slimnīcu virs ūdens, un tas ir tiešie slimnīcas ienākumi. Vēl sliktākā situācijā ir Daugavpils reģionālā slimnīca. Tās vadītājs saka, pēdējais piliens būs mazināt algas iestādes darbiniekiem. Darīsim visu iespējamo, jo man negribētos šogad esošajos krīzes apstākļos, ka cilvēkiem pašiem būs jāmaksā vairāk. Vēl klāt viņam griezt algas. Nu, tas, manuprāt, tas būs pats pēdējais, kā mēs ķeršos klāt. Veselības ministrija izprot sarežģīto situāciju šobrīd un īpaši jau gaidot jaunu apkures sezonu, bet risinājumi pagaidām nav. Tiekot gaidīti konkrēti aprēķini no pašām ārstniecības iestādēm. Uz valdību mums esam spējīgi iet tajā brīdī, kad mums ir precīzi zināms, cik tie sarpacinājumi ir, kā izskatas kopēja bildi attiecīgais iest. Tas nozīmē, ka mēs izvēlamies kaut kādus periodus, ko mēs salīdzinām, un tad tas faktiskas izmaksas, kas ir paradījušas papildus standarta patriņa apjomiem, tad būtu pieprasami, kā atsevišķi līdzekļi. Vai tas būs atsevišķas iestades, kuram ir īpaša situācija, un tad mēs kaut ko tādu piedevējam, vai tas ir kaut kādi reģioni. Veselības ministrs Daniels Pavļuc iepriekš minējis, ka iespējams no valsts budžeta būs jāceļ līdzmaksājumi slimnīcām par veselības pakalpojumiem, bet kad un par cik tas būs, nav zināms. Ministrijā sola, ka pacientiem apmeklējums slimnīcās gan nebūs dārgāks. Tikmēr šobrīd ārstniecības iestādes teic iepirkt arī rezerves medikamentiem un medicīnas materiāliem. Pagaidām to cenas ir tādas pašas kā iepriekš, taču jau tiek saņemtas ziņas par gaidāmo sadārdzinājumu arī šajā pozīcijā. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.